Nu ko, sestdienas rīts, bišķīt jāpastrādā un pēc tam brauksim uz motokrosa sacensībām. Jā, un tev varbūt liekas, kā tu tā var no rīta pastrādāt, pēc tam vēl aizbraukt uz sacensībām, viss motokrosa taču notiek no rīta. Nē, šinīte Latvijas amatieru čempionātā ir ļoti interesants formāts, tur no rīta tā kā nobrauc jauniešu tādas klases, un pēcpusdienā brauc, nu, pieaugušo cilvēku klases, un loģiski mēs ar Martu arī brauksim, tad, nu, ja jau man ir tāds tīms, kurš, tā jau man pašam varbūt baigi nemazī nevajadzētu, bet zini, tīms ievasa, ka es gribu filmēt video, un tā, un kaut kā, nu, tā saņemās, un tad tas tīms viens otru atbalst, un tad beigās jau jābrauc uz to sacīksti, jo, nu, tā liekas, vienkārši, tad ir vienkārši aizbraukts kaut kādiem elkšņiem, un elkšņos vienkārši paraļot pa aplīti un brauc mājās, vai ne, nav tev tur visu dienu jānīkst, jāgaida savus brauciens. Nu jā, un Marta kā parasti brauks ar onkuļiem, iesācēja klasē, un es domāju, tad uzlaist 50+, bija domājis braukt 2T, bet saproties, tas mociklets nojuka, nu i neko darīt, nu braukšu ar 450 pie opīšiem veterānu klasē, 50+, nu tā kaut kā jā. Nu ko, tad laižam uz Madonu, laidīsim caur ērgļiem, tur, kur kādreiz prie Grandirovka, tagad jauns asfalts, skatīsimies, kā darbojas, tur gan kaut kāda zaļie, tur kaut kādas vārdes glāba vai vēl kaut ko, un tad tur laikam kaut 10 km nav noasfaltētais kangariem, nu skatīsimies, kā izstās jaunais ceļš. Nu Rīgā šāds te laiks, nu nav nekāds baigais optimistiskais, bet nu skatīsimies, kā būs. Domāju, ka Madonā būs labāk. Nu, te kaut kāds lietutiņš pa ceļam, bet tur esot viss ok. Bet principā mēs braucam tāpēc, ka Ieva grib, lai mēs braucam, jā. Jo man vienalga, man pats linkums tāda gabala pērties. Marta saka, ka viņai arī pietiktos elkšņos pabraukt, bet Ieva saka, ka viņa grib filmēt un viņa grib skatīties. Jā, Ieva? Jā, jā, jūs esat interesanti. Redzi, mēs braucam Ievai pa prieku, vai ne, Marta? Braucam caur Kangaru kalniem. Nav nekas te šitanī ceļā tāds foršs un spīdošs, bet nu ceram, ka tūliņās būs kaut kāds jauna asfalta turpinājuma, cik es saprotu. Nu, re, kur sākas tā teikt, īstais ērgļi 56, nu ķipa taisnāk ir, bet es teikšu tā Grandirovka tik sūdīgi, ka pats ir neiztais baigi vai krutais, bet nu ok ir. Jā, nu nezinu, viss tā šosēši tādos līkumos. Godīgi sakot, kaut kādu Maskavas šosē, man liekas, daudz prātīgāk būtu bijis braukt. Labdien! Jūs man esat galcīgi? Jā. Čau, Juri! Čau! Atvedi? Jā. Koši, kur tu stāsies? Vēl nezinu, es tev te pat iedošu. Labi, tā vai? Arī vēl ir iemācīts. Jā, cerams, jā. Laiks tikai 1,3 sekundes. Šeisim! Vīzē juniora čempionāts pa lielo kopētējumā cīruļi brāļi necīnās, jo nepiedalījās visos posmos, bet šodien gan viņi tēmēja uz goļa pedestā. KTM disks ir bišķi lielāks, viņš ir līdz ar uzkarsa, un es domāju noklemēja pret kurvi ārpus. Domāju tā, saproti, kamēr viņš ir uzkarsa, viņš te ir noklemējis. Nē, viss kā ar klustās. Gribi teikt, ir atziņa iestrēga tajā? Jā, jā. Palielinājās diametrs. Tagad, bet nē,
Kustās, disks brīvi kustās. Es domāju, tu viņu tupo nozlināji ar visu. Nē, es būšu pa maz uzlīts starpdisks. Nu dabīgi. Pa maz starpdisks. Nē, pie ko iekārši. Uzrāda 4. ātrāko apļa laiku, 77. numurs. Bet... Tāds nebija tāpēc, ka te īstenībā tur laikam nesaprati, bet principā tas, kas ātri uzbrauc kalnā, tas zinēja, saproti? Es teiksim, šitinī kalnā brauc un vēl beigās bremzēju, saproti? Tu uzbrauc, nu tad novedās, citi, kas ilgāk nobrauc, tur baigi iegūst. Jānis Vinters un zauda līderim jau 17 sekundes savam sīvākajam konkurentam kopvērtējumā šajā sezonā. Jānis Vinters, mūsu tuksnešu lauva, Parīzes Dakar rallī reidē, divkārtējs dalībnieks. Un Jānim Vinteram grūts uzdevums tagad no 17. Vietas kāpt augstāk par šīm trepītēm katrā aplī, lai varētu sākt domāt par nopietniem punktiem, pacienīties ar Leonu Kazlovski vēl varbūt otrajā braucienā. Skatās kādā pozīcijā sezonas līderis. Vita Kramgārds ir trešais. Tie 20 punkti
Marta Parcāne tomēr 19. vietā. 19. vietā Marta Parcāne šajā pirmajā braucienā iesācēju konkurence ir Ginters Krāsnais. Tātad finišēja 5. ziņā 16 punkti kopējumā un Gīns Vizāns finišēja 6. vietā. Labi! Jā, nu vajag skatīties uz tiem akmeņiem, nu. Tur pilns ar akmeņiem daļu, vai ne? Nevajag, ka viņiem brauk. Izbrauk stūrīt vai vēl kaut kas. Septītājs. Jā, nu labi, ok. Jūs tev iemācīs lietuviešu vārdu. Kā lietuviski ir pačurā? Čurā? Sisiot! Iešu pa sisiot! Pirmajā lielajā aplī. Šis bija starta aplis un Jānis Mironovs atkal ir līderis, nu jau Latvijas čempions. Thank you.
trešā vieta arī divu braucienu summa. No visai tālu trešā vieta no līdera duetā, bet Raimonds Baldgalvis, kā es viņu saucu par pēdējo Mohikānu, tāpēc, ka viņš ir pēdējais Space Race čempions aktīvais trasē motokros apritē, no tiem iepriekšējā gadsimta gadiem. Bet trešo vietu, bet Jurijam Progeram. Nu ko, es teiktu, bija ļoti, ļoti labi. Nobrauc ātrāk, laikam par piekto, zin kāpēc? Viņš iegalmēja trasi, bija foršāks līnijas tāds, nu, kur var braukt foršāk. Un pat baigi nenogūt. Nu tā, beigās vēl varēja atpūsties. Protams, Dicis nokrita, tas tāds, nu tā kā neskaitās, bet tur interesantāk būties viņu noķēris. Varbūt. Tas arī viss. Man viss, reku. Reku, Citrons vēl kaut ko pastāstīs. Mēs ar jūs draudzējamies. Pa kuru nobrauc? Šodien beidzot trešā vieta, viņš uzkāpa pedestālu. Ko sev? Pēc ilgiem laikiem. Krūtatrons, jā? Pēc ilgiem laikiem, tad gaidinies kaut ko nozīmē pedestāls. Ko to nozīmē? PSRS čempions, Vācijas čempions, visu valstu čempions. Bet Latvijā amatieros nav tik viegli tikt uz pedestālu, vai ne? Tā jā. Tagad piešķīli jokojiet. Jā. Tas par Štupelis un tas ir Sudrabs viņam. Sudraba godaugam 40 pulskose un trešā vieta šodien divu traucienu summā. Motoklubā Ādaži pārstāvim Kasparam Štupelim. Piliče šodienas uzvarētais 45 pulskose un tas ir Oskars Pautruņķis. Un Inters Jandars tomēr notur otro vietu. Apsveicam Interu Jandargu ar čempionu titulu. 45 pulskose, mans neoficiālais punktu. Skaitīšana sistēma dod vienu punktu par labu Interam Jandargam. Ar vienu punktu pārstāru Saldus motokluba pārstāvis ir uzvarējis Latvijas čempionu.
Andis brauc, jā? Un skaties! Reku jau brauc Marta! Nav tālu, vai ne? Nu, kur ir Marta? Andis aizmuka no Martas. Reku, kur lēnām brauc! Kas te nu? Nu, nenoķēra! Reku, Marta, paskaties! Reku tikai ir vizinās, ne sākumā nāca klāt smuki, bet beigās laikam viņai apnika braukt tā izskatās. Es redzēju, jā. Tu viņu uzprasīsim, kas te notiekās. Marta, apstājies šitai! Nu, kas ir? Re, kur? Sandis saka, ka tu gandrīz viņu bija gatava noķert. Apnika braukt vai kas? Rūļus ar nees norāvus. Jā, nerāvus. Apnika slinkums bija vai kas? Vai nevarēja ātrāk pabraukt? Brauc kā varēja. Ah, okei. Okay. Nu, tad tev vēl pagaidām bija šī... Šitik daudz... Šogad paveicās. Jā, šitik daudz tev vēl paliek, vai ne? Tiekamies nākam. Davai. Osi, kura vieta? Pirmā? Ir pirmā vieta? Mālacis, Osi! Kopvērtējumā vien punktu palika otrai. Bet mēs, Osi, kas neesam pirmie, braucam mājās. Malek. Nu tā viss, čau! Labi, čau! Otrāja vietai šodien brauc pret Rikvats pabērt.